Re, viss ēters ir te! Edvards Miļģa, 135. Dzimšanas diena šovakar, 23. novembris, un šovakar Dēls teātrī noritēs ikgadējā gada balvu teātrī Spēlmaņu nakts apbalvošanas ceremonija. Tā kā šoreiz nav balvu kategoriju un nominantu, Spēlmaņu nakts tātad nebalstīsies konkurences intrigā, bet gan stāstos par pašiem teātriem. Aizvadītā sezonas noritēja pandēmijas attālināto izrāžu un digitālo risinājumu gaismā. Par teātru emocionālo un radošo garu turpināt darbu šajos sarežģītajos apstākļos. Mēs sarunu esam aicinājuši teātra darbinieku savienības priekšsēdētāju Ajāru Rubeni. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Sveiciens visiem teātra ļaudīm un sveiciens Smiļģa dzimšanas dienā. Paldies jums arī, sveiciens! Paldies! Vispār interesanti, kā Edvards Smiļģis varētu raksturot šo laiku, kurā mēs šobrīd dzīvojam. Es domāju, kā drosmīgu šajā laikā strādāt. Es domāju, ka viņš nebūtu apstājies nevienā brīdī un ar lielu vērienu un ar skaļu balsu pacelšanu vienkārši līdz visiem darboties. Man liekas, ka tur nekas nebūtu apstājies. Ja mēs tā pafantazētu un pamodelētu, kāds varētu būt Smiļģa redzējums par to, kā teātrim būtu šodien šajos pandēmijas apstākļos sarežģītajos? O, labs jautājums, jo Smiļģi nepiedzīvoju klātienē satikšanās. Es vēl biju zēns, kad viņš jau aizgāja. Bet tā domājot, es domāju, ka galvenā devīze būtu neapstāties. Neapstāties un neapstāties. Tāpēc, ka jebkurš process, kas mākslā tiek apstādināts, viņš sāk iesūrot. Un tad viņš ierūsē un tad attiet atpakaļ tajā ļoti grūti un iekāpt. Un es domāju, ka tā ir tā problēma. Un pat ja tev nav iespēja parādīt, tev vienkārši sevi ir jātrenē. Nu, tieši tāpat kā jums, ja jūs apstājaties pēc atvaļinājuma ieiet, ir ļoti grūti. Vai ne? Un mēs jau patiesībā jau tūlīt būs divi gadi. Un ja šos divus gadus, teiksim, teātri būtu vispār apstājušies un mākslas kultūras process, es domāju, tad atjaunoties tas ir ļoti ilgs process, jo jātrenē savus ķermenis un jātrenē savus runas aparāts un doma. Tā kā es domāju, ka būtu viens vienīgais neapstāties. Jā, nu kultūras nozara tomēr ir būtiski ietekmēta pandēmijas laikā, un tad no vienas puses ir mākslas sniedzēji, mākslinieki, no otras puses ir mākslas baudītāji, saņēmēji. Kā jūs teikt, ar ko raksturīgs šis laiks ir abām pusēm? Kas ir bijis, kas ir saglabājies, teiksim, no laika pirms pandēmijas, kas varbūt ir pietrūcis? Es domāju, ka principā saglabājies ir viss, lai teātri eksistētu. Un Latvijas sabiedrība jau ir tāda, kas, jūs zinat, nu paies kaut kāds laiks, es domāju, ka viņi atjaunosies. Tas, kas ir bijis, varbūt ir savādāk, ka diezgan daudz izrādes, kuras jau bija uztaisītas pirms tam, un varbūt, ka pirmajā gadā tika izveidotas, viņas, diemžēl, nav bijis iespējas parādīt. Un lielam vairumam skatītāji vispār, manuprāt, pat lai kā reklamētu teātri un visi kopumā mēs sekotu līdz programmā, viņi pat īsti nezina, kas tad īsti ir noticis. Un tāpēc ir tā kā pagrūt. No otras puses ir tā, ka var būt, ka teātriem ir bijis laiks arī pārdomām, tāpat kā māksliniekiem. Un viņiem ir bijis laiks. Jūs zināt, ka parasti saka, mums nav laika iztaisīt izrādi, mums pietrūks laika, mums divi mēneši, dodiet mums vairāk laika, mums nesanāca tāpēc, ka tur... Un tagad. Tāpēc, ka, un tagad lūdzu, nu tad tagad bija iespēja mazliet vairāk strādāt un rītos vakaros un tā. Tas, kas ir, es domāju, ļoti sarežģīti ar sabiedrību, ka visu laiku mainījās noteikumi, un es to ļoti labi arī saprotu, ka mainījās, un līdz ar to sabiedrība pat nevar izsakot līdz, kad spēlē, kad nespēlē, cik cilvēki tiek iekšā, cik ne, vai ar maskām, vai bez maskām. Vienu brīdi vasarā mēs varējām sēdēt pilnīgi visi ar maskām, un viss bija kārtībā. Tagad mēs varam sēdēt atkal tikai 50% zālē, un šovakar, piemēram, Spēlmaņu naktī ir nepilna zāle, jo nedrīkst to darīt. Nu, tā kā šī noteikuma skaidrs, ka viņi ietekmē. Bet es domāju, galvenais ir tas, ka mākslinieki tomēr ir izturējuši. Un es ceru, ka mēs neatgriezīsimies vairs pie tā, ka mēs aizslēgsimies ciet. Tas, man liekas, ir būtiski. Tas, kas šogad varbūt jūs noteikti jautāsiet, kas ir atšķirīgs. Atšķirīgs ir tas, ka nebija iespējas vispār izvērtēt tādā veidā, kā salikt nominācijas. Piemēram, 5 labākās aktrises, 5 aktieri, 5 izrādes, mazā, lielā forma un tā tālāk. Jo to nepaspēja vispār nenoskatīties, un tāpēc mēs pieņēmām tādu lēmumu, ka teātri paši iedod izrādes, kuras viņi uzskata par vajadzīgu, ka... Nu, to vajadzētu noteikti paskatīties. Un tur arī ir problēma, tāpēc, ka daļa no šīm izrādēm vienalga nepaspēja paskatīties, jo atkal aiztaisījās ciet. Un patiesībā kritiķi žūrī, kuri ļoti nopietnā sastāvā, ļoti nopietnas kritiķi šoreiz, viņas gāja pēc
pa tādu ceļu, kā paskatīties, kas tad ir noticis vispār teātra procesā. Kas ir attīstījies, kur kāds teātrs ir gājis uz priekšu, kur atrisinājis kādu jaunu problēmu, kur kāds mākslinieks ir veidojis savu skatījumu, veidojot dažādos teātros, piemēram, režisoru izrādes, kā aktieris ir atklājis kaut ko jaunu. Un patiesībā Spēlmaņa nakts jau arī, tā zināmā mērā, ir tāda, nu, tā tāda pērle, jo beigās lielākais vairums teātri jau strādā labi, un repertuāri ir labi. Un cilvēki iet un ir dažādām auditorijām, bet Spēlmaņa nakts ir kaut kas tāds, kas ir tā kā virsvērtība mazliet, tā kā pakāpiens vēl viens augstāk. Ko tu esi izdarījis augstāk par savu iespēju robežu? Tu esi, piemēram, spēlējis brīnišķīgi visu laiku, visu sezonu, un tad, vai iepriekšējās sezonas, un tad ir kaut kāds tāds izrāviens tavā darbā, kas parāda, ka tu vari vēl kaut ko labāku. Bet kā šobrīd ir šie izrāvieni? Ir bijuši šajā sezonā ir bijuši, vairāk? Ir bijuši vairāk izrāvieni. Es domāju, ka ir bijuši izrāvieni gan lielajos teātros, gan ļoti interesanti, ka ir bijuši arī nevalstiskajos teātros, parādījušās jaunas formas un jaunas iespējas. Ir bijuši izrāvieni māksliniekos, tā kā visi ir. Un Spēlmaņa nakts balvas šovakar arī būs. Ir īpatnēji tas, ka mēs lūdzām šoreiz. Tā kā vairāk vai mazāk tas tomēr ir televīzijas raidījums. Tur neko nevar darīt. Tad mēs lūdzām šoreiz piedalīties visiem teātriem. Un piedalās visi 12 teātri tiks pārstāvēt. Viņi paši par sevi veidoja video materiāls, kurš šovakar varēs redzēt. Un no katra teātra būs kāds zvaigžņu pāris, kas varēs pateikt par savu teātru vai humoru veidā vai nopietnībā, nu, kas mēs esam, kur atrodamies un ko mēs pat labam daram. Nu, tad būs arī balvas. Tā kā būs pārsteigums. Izklausās, ka būs tiešām interesanta pāraida. Jā, šovakar pāraida. Jā, un, protams, ka klātienē, kā jūs minējāt arī. Bet kas ir būtiski? Protams, ka teātris ir tie cilvēki, kas veido teātri, un radošie cilvēki, kā jūs teiktu, šobrīd, kāds ir tas emocionālais, vispār kopējais noskaņojums aktieriem? Nu, lai rokas nenolaist. Nu, kā kuram? Tas viss ir arī no teātra vadības un no teātra uzstādījuma. Es domāju, kā teātra mākslinieckais personāls, kā teātra administratīvais personāls savējos spēja iedrošināt. Jūs zināt, ka aktieri ir ļoti egocentriskas būtnes, ļoti trauslas būtnes, un viņu emocionālie un garstāvokļa līmeni krītās no 100% augšā līdz mīnus 100%. Tas viss ir no teātra kopējās tādas stratēģijas, vai teātra redz to gaismiņu tuneļu galā, vai viņi neredz, un vai viņi spēj pārliecināt, ka viss beigsies, mēs atkal atgriezīsimies, būs. Es domāju, ka visi saprot, ka nav cita varianta. Mēs esam loģiski cilvēki. Visi saprot, ka nekad nebūs tā, kā bija, ka ļoti daudz kas mainīsies. Es domāju, ka mainīsies arī skatītāja attieksmē, jo finansiālajā situācijā biļešu cenas jau ir izaugušas. Es domāju, ka skatītāji, starp citu, tā auditorija, kas apmeklē teātri, nav tā visbagātākā. Tas ir vidusmēra cilvēks un ļoti bieži arī trūcīgs cilvēks, kas sakrāja savai biļetītei naudu, lai viņš to redzētu. Un tā būs liela problēma, lai no provinces atbraukt, piemēram, uz galvaspilsētas teātri. Es domāju, ka tā būs liela problēma, lai samaksātu biļetes, autobusu un tā tālāk un tā tālāk. Tā kā tas viss mainīsies, ar to ir jārēķinās, un stratēģija arī teātrim ir jāmaina. Un es domāju, atkal šinī pozīcijā varbūt, ka tieši reģionālajie teātri būs tie veiksminieki, jo viņiem būs jāveido tā izrāžu repertuāru politika tāda, ka pēc iespējas vairāk savu reģionu atkal izceltu. Tā kā tas būs, man ļoti grūti pateikt, bet es domāju, ka teātris vienalga dzīvos, teātris vienalga elpos, un šī vakara devīze arī ir, un uz statuetītēm, starp citu, var atklāt tādu noslēpumu, tās, jūs zinat, tās smukās statuetītes. Tur šovakar nav rakstīts gada labākā aktrise, tur šovakar nebūs rakstīts gada labākais aktieris vai gada labākā izrāde. Otrā pusē statuetē ir rakstīts teātris elpo, un šis gads iezīmēsies tiesi ar šo, ka mēs elpojam. Skatuves nagla un teātris. Skatuves nagla, un skatuves nagla arī nebūs tai secībā tā, ka nu pirmā un otrā un labākā. Būs vienkārši pirmā skatuves nagla, un viņa ir tikpat līdzvērtīga kā 10. un 12. Skatuves nagla, un būs 12 skatuves naglas, jo ir 12 teātri, 12 mēneši, 12 vadītāji pāri. Un 12 skatuves nagas. Un tad 13. balva mūža ieguldījums. Un 13. balva būs pārsteiguma balva, un tāda ir mūža ieguldījums, kā jau jūs zinat, komponistam Imantam Kalniņam, kura mūzika arī šovakar skanēs.
Ko es ar ļoti lielu nepacietību gaidu mūsu kanālā. Pulksten 9. Vakarā LSMLV, arī Latvijas radio tiešraidi. Tiem, kas tajā brīdī varbūt brauc mājās kaut kur. Jums jau gan agri jāceļas, jums jau jāiet ātri gulēt, jo jūs nevarat noskatīties. Centīsimies ielūkoties noteikti. Nu, tiešām izdevusies, Spēlmēnu Laks. Paldies vēlreiz jums. Visiem teātra ļaudīm un lai skaisti svētki. Paldies, un tomēr apmeklējiet teātri skatītāji un jūs arī tai skaitām.